Laikam Kupra, kā patstāvīgu spēlētāju pasaules autotirgu mēs pazīstam vien otro gadu, tas ir kļuvis par savu veidu uzmanības piesaistīšanas magnētu. Pirmais pašu dizainētais modelis Formentor burtiski norāva jumtu. Gadu sportisku un jāteic arī cenas ziņā pieejam autotīkotājiem, bet nu, kārta ir pienākusi šim. Ar prieku varam paziņot, ka svaigākā Kupra ar nosaukumu Born nu ir apskatāma un arī dzen aptaustāma tepat Rīgā. Kā tavs Auto TV viesi, šoreiz esam uzaicinājuši cilvēku, kura publiskā darbošanās arī daudziem norauj jumtu, jo viņš nebīstas skarbi un reizēm necenzēti izteikties par sabiedrībā aktuālo. Telegramā plagu sazvanīju, ar gandrīz tukšu bateriju, Kolumbiju, mamu mījus, paplāts pievede Santa Mariju. Tas ir Jānis Krīvēns, pazīstams arī kā Krivenčī, grupas Singapūras Satīns dibinātājs. Sevi viņš primāri identificē kā reperi un saka, ka vispārējais vienkārši sanāk. Jānis arī ir televīzijas personība un vada populārus podkastus, tajā skaitā kulta šovu Pāļa bazars, kurā viesu raksturus un viedokļus atklāja, ar alkohola palīdzību. Man patīk definēt to, ka alkohols ir sociālais lubrikants. Otrkārt, tā ir narkotika. Cilvēku valodā viņš parāda cilvēku patiesās sejas. Un man ir pofid, ko man teiks ārsti, ko man teiks cilvēki, kas ir medicīnas grāmatās izlasījuši gudrus terminus, kā alkohols izmaina psihi. Nē, alkohols paspilktina tavu patieso personību un tavas patiesās rakstura iezīmes. Zini, viņš parāda tavu patieso seju. Un nevēl saka, ka alkohols ir vainu pastiprinošs apstākls. Tā ir absolūta taisnība. 85% līdz 90% cilvēku ar alkoholu nav absolūti nekāda problēma, nu un tad vienmēr ir tas kaut kāds procents, kuriem problēmas būs. Ar man alkohols un braukšana pie stūras vispār nav savienojamas lietas. Vispār man nav savienojamas lietas tās. Tu nedrīkst tādā kondīcijā sēsties pie stūras vai tiešām. Līdzīgi kā ar Cupra Formentor, ieraugot šī auto deguna, mums ir skaidrs, ka būs darīšana ar sportisku un dinamisku braucumu. Cupra Born jauda ir no 150 līdz 231 zirgspēkam, tam ir klasiskā riteņa piedziņa un, jā, tas ir 100% elektroauto, kas savukārt nozīmē, ka Born motora dāvātais 320 Nm lielais griezes moments dinamikas tīkotājiem būs pieejams jau no 0 km stundā. Es iekāpu iekšā, man sajūta, nu nevar būt šis hatchback, šī cita mašīna. Nu, te ir tāda bišķiņa džipa sajūta, ja aizmugurē es skatos, cik te ir kājām vieta, cik te tāli panels. Te ir ļoti vislabākais tas, ka bieži vien motors viņš iet līdz šeienai kaut kur zinu, tev maz vieta te. Bet te ir ļoti liels, ērts, foršs salons. Es nedomāju, ka es to teikšu, bet kā hatchback šī ir laba ģimenes mašīna. Jo te tiešām tas, ko es saku, salons ir milzīgs. Viņš no ārpuses varbūt tā neizskatās, bet tie iekšā tev sajūta, kad sēdi citā mašīnā, jo viņš ir milzīgs. Un šeit vēl kas ir kruti? Īpaši, ja tu esi centra iedzīvotājs, nu, ja vispār pilsētnieks, kā mēs zinām, elektroautomašīnām parkings ir pa brīvu, pilnīgi visur pilsētā pa brīvu, un, protams, braukšana pa sabiedriskā joslām forši apbraucot satraukumu. Nākamais patīkamais fakts runājot par Born ir atrodams šī auto cenu lapā. Neskatoties uz to, ka elektroautomobiļi ierasti ir dārgāki par saviem benzīna brāļiem, Cupra kaut kā ir pamanījusies izdarīt tā, ka tas ir tikai par 6000 dārgāks par izmēru ziņā nedaudz mazāko Cupra Leon un ir tajā pašā cenu kategorijā, kur Formentor. Vārdu sakot, labi aprīkotu Born savā īpašumā varēsit iegūt šķiroties no 40000 eiro ar mazu astīti. Turklāt šī minētā cena ir nereiķinot valsts atbalstu, kas ar šo gadu jauna elektroauto iegādē ir 4,5 tūkstoši eiro. Man nav dārgas automašīnas sajūta, bet man ir gaumīgas automašīnas sajūta. Jo dārgs nevienmēr nozīmē, ka tas ir kaut kas gaumīgs. Man patīk tas, ka viņai ir tāds sportisks, bet ļoti noslīpēts dizains. Man patīk panels un salons to, ka viņam ir tekstūra, viņam ir reliefi, viņš visur tāds bišķiņ rekur virs bardačoka. Kā jau es teicu, apdara ir tas pats, kas visā pārējā salonā, ka ir tekstūriņas, visur ir foršas mazas detaļiņas, velns leipjas detaļās, visur ir mazas tekstūriņas, viss ir vienkārši ļoti noslīpēts foršas gluts. Un arī stūra ir ar
forša tekstūra, forša apdara, ka, ka tev viņai grips, zini, ir satvērts, ir viņa patīkami turēt, un tas ir ļoti, ļoti forša. Cupra Born stiprā puse ir detaļas, kas to padara atšķirīgi no pārējiem. Lai arī tam ir radniecīgas saites ar Volkswagen ID3, tas brauc un arī izskatās pilnīgi atšķirīgi. Tā salonā, var teikt, valda sportiska minimālisma aura. Gan sporta sēdekļi, arī dzen digitālie paneļi, moderns head-up displejs, kas projicē braucienu datus uz vējstikli, arī skarīnjūtīgi slēdži un skaista ādas stūra, kā arī augstvērtīgi ekoapdaras materiāli. Un tas viss, izņemot sēdekļu krāsu, kas standartā ir melna, ir pieejams jau Born bāzes aprīkojumā. Un galu galā, kā jau sacījām, Born ir pirmais šīs automarkas radītais tīrasiņu elektrovāģis. To veidojot, Cupra centās balansēt starp eko un performance. Tam ir citi piekaras regulējumi nekā jau minētajām Volkswagen ID3. Tirgu pamatā tiks piedāvātas divas versijas, 150 un 200 zirgspēku jaudas versijas, taču vēlāk arī būs pieejama e-boost performance opcija, ar kuru jauda tiks palielināta līdz 231 zirgspēkam. Šis auto 50 km/h lielu ātrumu spēj sasniegt nieka 2,6 sekundēs, bet 100 km/h 6. Komatsešās. Nice! O jā, viņi iet! Smuki! Nice! O tas, kas man šeit patīk, zini, man mašīna ir ļoti svarīga, lai es jūtos uz ceļa droši. Man patīk, ka šo mašīnu uzrāvienu ziņā var justies droši, ka tu varēsi paiet kādam garām, ja situācija to prasīs. Tu varēsi izgriezt, tu varēsi paņemt kreiso pagriezienu bez stresa. Viss būs super, tā kā nav ko raustīties, netraucēt citiem, netraucēt sev, braukt atbildīgi, prātīgi un izbaudīt to pātrinājumu. Tas, ka es nedzirdu motoru, man ir patīkami. Man svarīgi ir justies komfortablu mašīnā, lai es esmu šī stresa brīva vieta. Neviens tev jau tā dzīvē pietiek stresu un es vēl negribu stresot braucot ar mašīnu. Tas ir pēdējais, ko es gribu, ka tu brauc stresains, tu uzdzen stresu sev, tu uzdzen stresu citiem. Tas ir pēdējais, ko es gribu. Un šī mašīna man tā kā patīkami nomierina. Cupra Born ir pazinējiem, zini, Cupra Born ir inteliģentiem, gudriem, pašpārliecinātiem cilvēkiem, kuriem nav vajadzīgs jaunākais X6 Panda, lai parādītu savu turību un veiksmi. Tic man, ja tu ripos apkārt šitādā mašīnā, tu esi pietiekami turīgs, tu esi pietiekami veiksmīgs. Cilvēki, kas zina šo mašīnu, viņi zina, kas tas ir, un tajā pašā laikā viņi nelec pārāk acīs, kas ir labi. Raidījumu piedāvā Goodyear.